pēdējā slotkārs regulārā čempionāta sacīkstē. Mašīnītis kustinās Barona Okartas leģionāri Dereks Viljams un Devins Svitnīs. Piemērotu atmosfēru uzbūrs reperis Riks Ross un R&B klasiķis R. Kellys. Tas būs leģendāri! Šajā brīdī Fordiņa stūri satver Dereks, bet Subaru ātrumu pārslēgu aptver Devins. Džentelmeņi, startējam motorus! Easy on them rims. Easy. That white girl in the face told her this was our last dance. God damn. What I got a Subaru? Oh man, y'all set me up. You're not a boss, nothing, because your cheese is everywhere. Oh, he switched lanes on me. Move out the way, champ. Move out the way, man. Come on. About to smoke your ass. About to pass your ass again, watch. Hey. Oh. Hey. Keep going, buddy. That's crazy. Dereka sejas izteiksme izsaka visu. Viņš pirmajā posmā bija mudīgāks par savu ādas krāsas brāli. Redzēsim, vai otrajā etapā Devins piebērs cīņai pipariņus un intrigu. Go, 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 fellas! Yeah, hit between the eyes, he died, they can't save him. In the post, I'm weaving. That's why I can never have a race car track on another game. Never. I'm a chill quarter meal for the timepiece. Yeah, I bought a wheel side deal. Slow as hell, son. I'm about to catch your ass, though. All you gotta do is slow down when you get to the turns. I'm speeding. Jautro otro etapu veiksmīgāk nobrauc Svitnīs, un tagad tikai ātrāko apļu summa noteiks gala rezultātu. Barona Oglītes pirmajā astotniekā neiekļūst. Devins izrādās fiksāks un ieņem 36. Vietu pamatturnīrā, bet Misters Viljams nav nekur aiz kalniem, 41. Vieta kopējā tabulā. Bet te jūsu acu priekšā astoņi ātrākie modelīšu braucēji, kuri pavisam drīz sacentīsies lielajā slotkārs finālā. Bet mēs no regulārā turnīra atvedamies ar Devina un Dereka mini dziesmiņu. Uz tikšanos! Sweet home Alabama. Yeah! 'Cause I live at home in the trailer.